Iespēja iziet interaktīvu audio stāsta pastaigu, iepazīst Latvijas neatkarības stāstu, piedāvā bērnu grāmatu autore rakstniece Agnese Vanaga, kura kopā ar vēstures lietpratēju pieredzējušu skolotāju Vitu Jaunozoli ir radījušas šādu pastaigu maršrutu Vecrīgā. Un šorīt pie mums iespējams pastaigas solī ieradušies gan Agnese Vanaga, gan arī mūzikas autors Kārlis Auzāns. Labrīt! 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 Kā jau parasti šādas diezgan, neparastas, nebijušas, varbūt neredzētas ieceras, jāsāk ar jautājumu par sākotni. Kam, kad, kāpēc ideja uzšķīlās? Faktiski ideja uzšķīla mana vēstures skolotāja, Vita Jaunozola, un viņa padalījās to savu pieredzi, ka viņai katru gadu šajos mūsu nozīmīgajos datumos vaicā gan kolēģi, gan arī bērni, kā tas īsti bija, kā Latvija radās, kāds ir tas īstais stāsts un kā viegli to izstāstīt bērniem. Un tad radās tā ideja, ka ir jāizstāsta tādā formātā, lai ir saprotams gan bērniem, gan arī pieaugušajiem, un lai tas ir interesanti, lai tas ir viegli un tā saprotami. Vai varat atklāt, kur maršruts vedīs? Jā. Kāds perimetrs iezīmēts? Jā, maršruts ir tieši tāds, lai nav pārāk garš. Un lai arī nav pārāk īsts, no Lielā Kristapa, no Krastmalas, kur ir Daugava kā mūsu tāda likteņa upe sākums, un līdz Brības piemineklim caur Vecrīgai, gar Kārļa Ulmaņa pieminekli, Laumaņa piemineklis caur Basteikalnam līdz Brības piemineklim. Nevelti saucas audio stāsts, un audio prezumē noteikti ne tikai tekstu, bet arī kaut kādu dramatizējumu, muzikālu varbūt ietvaru. Kārli, kā ir ar šāda formāta mūzikas komponentes radīšana? Tur jābūt noteikti ir kaut kādai konteksta vēl tādai sajūtai, katrā stacijā vai pieturvietā kaut kādā? Protams, ir šis teksts, ko ir ierunājis Renārs Zeltiņš. Tas ir tāds īstenībā stāsts no kāda Latvijas kareivja puses. Katrā objektā ir sava informācija par konkrētiem Vecrīgas objektiem, bet ir, protams, tā pastaigas starp objektiem, un tur jau skan mūzika. Un tas, protams, arī bija mans uzdevums ierakstīt šo visu un uztaisīt arī pavadošu mūziku, kas saistīta ar Latviju, un kas ir kaut kā tā pavada cilvēku no objekta līdz objektam. Protams. Es nezinu, tas uzstādījums radīt mūziku, kas ir saistīta ar Latviju un pavada starp šādiem vēstures. Mums ir, jo šajā audio stāstā figurē divas ļoti nozīmīgas Latvijai tēmas, muzikālas tēmas, proti Daugava abas malas un, protams, arī Latvijas himna. Un tātad, ja mēs sākam pie Lielā Kristapa un beidzam pie Brīvības pieminekļa, tad tiešām mēs turamies tiešām pie mūsu saknēm. Kā ir jāiet šis maršruts? Es saprotu, noteikti kaut kāda tad viedierīte savu, neizbēgami vai ne? Kaut kas jāskanē, kādu QR kodi jāklausās, austiņas jāņem līdz varbūt tā, lai no pārējās vidas norobežot. Tieši tā, austiņas jāņem obligāti līdz, lai radītu tādu patīkamu sajūtu, kas iekšā stāstā, par ko ir parūpējies arī Kārlis, radošos papildus tādus efektus mūzikas. Un obligāti jāņem līdz austiņas, lai ieliktu klausītos, nevis lai visi dzirdētu, bet lai tikai tu dzirdētu, un arī obligāti jābūt ar aplikācijai telefonā, kas ir bez maksas, vienkārši jāielēju pielādē, un tad jau mūsu tāds galvenais uzdevums ir padarīt to maksimāli vienkārši, lai tas nav sarežģīts, un tieši tāpēc tā aplikācija ir tāda, ka tu atver, tev uzreiz parādās tos maršruts, un tu virzies pa punktiem, tev nekas nav jāspiež, katrā punktā automātiski tiek nosakots, ka tu esi tajā punktā, vai nu, piemēram, pie Rīgas pils, vai nu, pie Latvijas bankas, un tiek atskaņots atbilstošais fragments, kas tur ir jāklausa. Tad ar integrētu vadātāju, jā, tā, lai neapmaldītos Vecrīgā un nokļūt galu punktā. Tas noteikti ir zinoši vadātājs. Cik apmēram laiks jāierēķina šādai pastaigai? Es ieteiktu ierēķināt 45 minūtes tādam ātram soļotājam, bet apmēram līdz stundai tādiem lēnai pastaigai, tik skaistā pavasarīgā ir sācies. Kā jūs vispār sadarbojāties šīs Quixi, ja pareizi saprotu, ar Quixi aplikāciju, aplikācijas veidošanā? Tur noteikti bija mūzika, nezinu, Kārlis uzraksta aizsot faileņu un tālāk jau liek kopā citi. Vai jūs visi līdz pašam fināla produkta radīšanai bijāt tādā radošajā darba grupā? Nē, tomēr tas bija tiešām ļoti radoša darba grupa, jo mēs arī eksperimentējām. Šāda pastaiga latviešu valodā varētu teikt viena no pirmajām, kas ir radīta vispār Latvijā. Tiešām mums var teikt veicās, ka bija jau radīta aplikācija Quixi, kurā mēs varējām integrēt mūsu stāstu
Un tad, protams, tehnoloģiski ir svarīgi, lai šis stāsts vedās viegli, lai mēs ejam pa pareizām ielām Rīgā, lai mēs skatoties telefonā, redzam mūsu maršrutu, jo to visu varēs redzēt un katru objektu varēs atzīmēt un piefiksēt un arī atskatīt.